Varianti nebija daudz. Es zinu, pa ko es negribēju kļūt. Negribēju kļūt par arhitektu. Man jau nebija laika daudz domāt, pa ko es gribu kļūt. Man bija sadot visādi pienākumi, bija muzikas skola, bija zīmēšana, bija vēl diezgan tāda smaga pati skola, kur bija daudz jāmācās, tā kā laika tur fantazēt neko daudz nebija. Bet tā kā man mājās bija visapkārt arhitekti, tas bija pilnīgi skaidrs, ko es nodefinēju, ka es negribu būt arhitekts. Man apnik spēlēt violi un kā alternatīvu, lai es vecākiem varētu to droši pateikt, ka es vairāk nespēlēšu pēc 8 gadu, respektīvi nebeigšu muzikas skolu. Kā alternatīvas viņiem piedāvāju iet mākslas akadēmijas sagatavošanas kursos un mēģināt iestāties mākslas akadēmijā. Es vispār nācu šo jautājumu. Man liekas, mākslas priekš visiem ir pagrūti. Nav vairs prātīgi censties viņu interpretēt mūsdienu modelī. Bet, ja es censtos pārstāvēt savu paudzi, tad domāju, ka būtiski interpretācijas sastāvdaļa būtu pa pārējo. Pārējais ir tāds nezināmais vienmēr un atklājumais. Būtiskā sastāvdaļa būtu, cik procentāli tas ir kaut kas taustāms tomēr. Un pieņem, kad šodien varbūt tas var arī nebūt taustāms un var arī interpretēt to par mākslu, bet es pārstāvu vēl to laiku un man liekas, ka tas ir būtiski. Ir divi veidi, kā tas notiekās, un viens veids nekad nenotiekās. Viens veids ir tā, ka pēc būtības var pliks piecelties nakts vidū, jo ir izdomāt ideju noskriet lejā pie galda un uzrakstīt to, cik forši ideja. Un tad ļoti labi pēc tam nāk miegs, jo ir tāda padarītā sajūta. Bet noteiksim, gadiem analizējot, vai kādreiz kaut kas ir izdarīts no tā, kas ir pierakstīts šādās atklāsums brīžos, tad neviena no šīm idejām nav izdarīta. Un vairāk tā tas rezultāts parasti rodās no tā, ka sāk, nu, kā saka tautā, viss sākās no pirkstu galiem. Čammājies, kaut ko spaidi, tausti. Nezinu, tur zīmulu švīkā papīru un beigās no visām tām drumslām tā kaut kas sanāk kopā un tad no tā. Ne, tā kā slaucīt istabi ir apmēram. Daudz visādi mēsli, bet viss nonāk kaut kādā šaufelē un tad viens variants ir izmest un otrs variants ir iebērt rāmī to visu iekšā. Un tad aptuveni tā tas notiek, jo arī agrāk, tagad gan ne, bet agrāk, bet tā, ka es taisīju 5 darbus vienlaicīgi. Nu, teiksim, 5 tips nosaukums mākslas darbu, 5 vienlaicīgi. Un katram bija dažāda tā stadija, kādā pakāpē viņš jau ir novests. Bet tie visi 5 atradās vienā telpā un bieži vien bija tā, ka kaut kas bija iesākts tajā otrā darbā, pieslēdzās tam pirmajam darbam kaut kādā beigu stadijā vai kaut kā tam un atkal tam pēdējam iesāktajam darbam atkal kaut kas tas, teiksim, tas radošs pagrieziens vai idejisks, pagrieziens radās no pirmā darba. Un tādā veidā, apmēram,
teiksim, es nekad nevarēju, nebija manā dabā tā nosēsties, izdomāt, ka tagad es šo darbiņu izdarīšu. Un tad es uz pie nākamā tā kā visu laiku paralēli vairāki. Un tās tēmas arī bija dažādas. Un pēc tam jau kaut kā tomēr laiku konstatē, kas tev vislabāk padodās. Un man tā liekas, ka tāda no laika gala tāda kaut kāda pašurķēšanās tāda atspoguļojums vairāk ir bijis jau sen. Jau. Nekas tāds, tā koncentrācija. Tomēr uz to, ko pats es domāju, es nevis reflektēt kaut kādas notikumas, kaut kādas konjunktūriskas. Es domāju, konjunktūriskas tādā sabiedriskā ziņā.